Bet ir pienācis laiks vakara galvenajai cīņai. Un tā ir starp Ričardu Ozolu un Rīmeru no Amerikas. Džons Rīmers ir karavīrs. Strādā armijā, fiziski esot gatavs. Vairāk es neko nespēju par viņu izstāstīt, bet izskatās viņš tiešām labā formā un ir nopelnījis cīņu par geto josu līdz 84 kilogramiem. Please for them trick squeeze I'm getting Vakar noslēdzošā cīņa. Iedodam troksni sportistam no USA. Skatīsimies, ko šis amerikāņu sportists liks pretī mūsu pašmāju cīkstonim. When I bought the Rolls Royce, they thought it was lease. Sagaida. I bought that new Ferrari, hey, to rest in peace. Hey, to rest in peace to the parking lot. Tiesnes Valērijs Mikulausks. Liels paldies tiesnešiem, Arturs Važapetjan, Oleks Jemeljanovs un Rolands Mikulausks. Valērijs Mikulausks, uztaisam aplausu tiesnešiem. Jimmy Garbien. Garš vakars. Mēs tuvojamies noslēgumu cīņai. Welcome. Jones Rīmers. Un tagad. Un fiziski izskatās ļoti spēcīgs. Un tagad. Es aicināšu jūs visus, kas kaut nedaudz respektē mani un visu šo pasākumu. Ar viskaļākajām balsīm, ar viskaļākajām ovācijām aicināt ringā manu bračku, manu čomu. Sportis no Bauskas, Richards Ozols! Richards Ozols! Nu, ko sagaidām Richardu Ozolu? Par viņu var stāstīt daudz, viņš ir ļoti pieredzējis. MMA cīkstonis amatieros. Viņš ir aizvadījis arī pro cīņu pēc MMA noteikumiem, ko ir, protams, uzvarējis. Viņš ir piedalījies arī boksa akadēmijā, mūsu pašmāju šovā, kur nokļuva līdz finālam un labi parādīja sevi arī finālā, taču cieta zaudējumi pēc boksa noteikumiem. Un pēc tam viņš ir aizvadījis vēl pēc boksa noteikumiem cīņas, bet ir atgriezies atpakaļ pie savas, kā saka, maizītes un ir atgriezies MMA, kur viņš noteikti rāda vienkārši fantastisku sniegumu. Šī ir atgriešanās pēc kāda neliela brīža MMA ringā. Kārtīgi MMA viņš atkal bija pieslēdzies pēdējos 3 mēnešus. Skatīsimies, ko Richards mums parādīs šeit ringā, un varbūt viņš arī iepriecinās mūsu šovakar. Šauba nav, ka Richards ir ļoti labā formā. Viņam ir ļoti laba izturība. Fiziski spēcīgs. Vienmēr ir rādījis atzīstumu sniegumu. Un šis nav izņēmums noteikti, un šodien mēs redzēsim no viņa arī ļoti spēcīgu sniegumu. 3 minūtes un cīņa par jostu. 84 kilogrami. Kurš būs čempions? Richards? Vai John? O, Johnam arī ir atbalstītāji. Vai, kurš par Johnu? Viesis, davai! Nu, mēs taču esam armēņi. Mēs nevaram tā. Kurš ir par Richardu? Es. Kristap, tu par nu, Richardu? Nu, ko, noteikumi ir izstāstīti. Varam ķerties klāt cīņai. Es jau pasargāšu. Logiski.
Aiziet, pēdējā vakar noslēdzošā cīņa. Aiziet, vakar galvenā cīņa. Un amerikāns uzreiz ļoti strauji uzsāk, bet īstās, ka Richards Bišīt viņu apstādināja ar savu precizitāti. Skatīsimies, kas notiks tālāk. Un ļoti spēcīgi sitieni. Amerikāns labi izvairās. Richards gribēja mest pāri gurnam, bet beigās palika kājās. Šo za matrica? Atbalstam, atbalstam! Šeit ir Richards labi sagaidīja atkal ar 1-2. Un vēl vienreiz labi sagaida. Bet amerikānis ir ar spēcīgu arī galvu, teiksim, nav satricināts šobrīd vēl un ir gatavs parādīt labu konkurenci Richardam. Tagad Richards atpakaļ piecēlies kājās un grib turpināt stājā. Reimers atkal dabūja apēst. Richards ļoti labi sagaidīja. Šobrīd amerikāns nedaudz kaotiskāks un Richards nedaudz precīzāks. Bet izstās, ka Richards grib tikai kājās. Un amerikānis izskatās, kad ir piekritis Richarda. Kāda cīņa! Richarda vēlmei būt straikingā. Un spēcīgs sitiens. Trapa! Izstās amerikānis nedaudz šoreiz cieta, bet pretī arī atbildēja ļoti spēcīgs sitiena. Un te ir spēcīgs haikiks vēl. Richards turpina bombardēt. Izskatās, ka tūliņ cīņa arī beigsies. Un ar ceļgalu galvā trāpījums, bet diemžēl kļūda un nokrīt zemē. Jā, vēl minūte. 3 stūri! Izstās, ka Richards uztaisīs 3 stūri un ļoti cieši 3 stūri. Un izstās, ka tas var arī būt piebeidzoši, bet nē, pagaidām. Pagaidām amerikāns vēl turās. Rāda raksturu. Šobrīd Richards ir pilnīgi dominants ieguvis un tas ir taps un tas ir jaunais čempions Richards Ozols. Lielisks sniegums no Richarda puses. Taču arī amerikāns parādīja cietiekoši labu sniegumu un pretestību Richardam. Vienkārši varbūt neveiksmīgi izlaidz kādu sidienu un tādā jau zemē Richards ļoti veikli uzmeta 3 stūri, kas arī bija piebeidzošais. Lieliski mums ir jauns Ghetto Fight čempions līdz 84 kilogramiem. Richards Ozols. Visi kopā! Šajā cīņā uzvarētājs ir Richards Ozols! Apsveicam Richardu Ozolu ar šo titulu. Paklausīsimies vēl, ko viņš saka. Bet es no jums šovakar atvados. Paldies, kad skatījāties. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Tiekamies jau citos pasākumos. Vislabu! Paldies! My boy! Richard, man, he did this thing. I wasn't expecting him to have so much power behind those punches, but hey, look, this is one of those sports where you learn as you go, and I learned a lot. I appreciate him for coming out here. I thank you, Ghetto Fight, for putting me here and giving me a shot. Thank you, John. That was a great fight for you. Go, Richard. Tev ap vēderi ir jost, līdzot, pirmās sajūtas. Oi, tā josta grūti nācis, pat metu svaru, lai ziņā darētu. Oh, kā man gribas pienzupa. Pienzupa. Oh. Es gribēju jums pateikt visiem paldies, visi, kas atnāca. Visiem maniem atbalstītājiem un, protams, arī manam pretiniekam.
Paldies, ka viņš ieradās. Paldies Manuelam, kurš deva man iespēju cīnīties par jostu. Oh, paldies jums vienkārši visiem. Es jūs mīlu. Kas tālāk? Ko tālāk? Ir kaut kāds...